Veronika. Dziļi dekoltē, ādas jaka. Dažreiz no vienas puses mati blondi, no otras brūni, vai atkal rozā un violeti. Vai atkal pilnīgi noskūta galva un balta liela aste pakausī. Reizēm viņai patika novilkt kurpes, novietot savas mazās pēdiņas uz galda un krāsot nadziņus. Kad es viņai vienreiz aizrādīju, viņa vēsi uz mani paskatījās un izmeta: ja jums kaut kas nepatīk, rīt es novilkšu biksītes un skūšu vāverīti. Visi iekarsa: vāverīti, vāverīti, vāverīti! Verdī! Īsts Verdī koris ar Vāgnera vieglumu!